Turpināsim vakaru ar cage boxing svara kategorijā līdz 70 kilogramiem. 3 raundi pa 2 minūtēm. Vispirms sagaidīsim ringā sarkanajā stūrī no Jūrmalas, pārstāvot Jāņa Roviča boksa klubu, 18 gadi, oficiālais svars 69,3 kg. Debiju Case Pro FL piedzīvo Zahar Kocjur! Zahars Kocurs, sportists, kurš pārstāv Jūrmalu, Jāņa Roviča boks klubu. Jāņa Roviča boks klubs, protams, olimpiskajā boksā ir labi zināms klubs. To vada un trenē Jānis Naumovs. Jānis Rovičs, protams, ir boksa leģenda, un viņa vārdā kluba nosauktā ir tiešām ļoti laba lieta, un tā ir cieņas izrādīšana pret šo leģendu. Starp citu, tie, kas seko līdz notikumiem boksā un patīk vēsturi un teiksim, tā virtuve, tad ja, nu, ir arī Jāņa Roviča vārds, jeb ģimenes locekļi turpina šajā sfērā darboties, un viņa mazmeita Helēna, kur ir aprecējusies ar Kasparu Simjonovu, labi zinām MMA treneri, nu viņa arī kā treneri, fiziskās sagatavojas treneri, palīdz gan bokseriem, gan MMA cīkstoģiem. Jā, nu mūsu ekrānos Zahars Kocurs, un šeit arī parādās mans pieminētais Jānis Naumovs, kurš arī tāds kā treneris ir multimākslinieks. Viņš trenē ne tikai boksā, bet viņš trenē arī florbolu un arī tenis. Jā, nu Kocurs ir oriģināli no Ukrainas, bet šobrīd pārzēdījās Jūrmalā, Latvijā un apgūst savus Dāmas un kungi, uztaisam troksni mūsējais no Ukrainas! Vienā no spīcākiem klubiem, olimpiskā boksa klubiem šeit Jūrmalā. Nu, Kocuram šī ir pirmā cīņa tieši KS Pro FL. Viņa pretinieks zilajā stūrī no Ikšķiles, pārstāvot Bad Boys Boxing, 20 gadi, 69,8 kg. Markus Rjabovskis! Markus Rjabovskis pēdējo cīņu pēc olimpiskā boksa noteikumiem, kas ir viņa pamatdisciplīna. Jā, nu šeit būs 2 olimpiskā boksa pārstāvi pēc cage boxa noteikumiem. Klasika pret kaut ko modernu. Teiksim, klasiskais boks nomainīts pret moderno boksu. Un Rjabovskis savu pēdējo cīņu aizbīja šā gada septembrī, piedaloties Olainas kausā boksā, kas ir starptautiskais turnīrs, un tika līdz pusfinālam, kur krustoja tūrs ar ļoti pieredzējušo sportistu no Somijas, Johannesu Suhonenu, un piedzīvoja zaudējumu pēc punktiem. Ja nu redzam, spēcīgs treneru korpus ir arī Markusam Rjabovskim, ir Andrejs Loginovs, un arī viņš viens no sīkstākiem Latvijas pro bokseriem, savulaik arī cīnījies par Latvijas čempionu titulu profesionālajā boksā. Un pavisam nesen arī pēc trešais vīrs ringā Jānis Freimanis. Gan olimpiskajā boksā, gan boksā, ar ko iepriekš nebija nodarbojies, ir boks ar MMA cīņiem. Kā šobrīd to arī pēc tādiem noteikumiem cīnīsies Zahars Kocurs ar Markus Rjabovskis. Ja Kocuram šāda tipa noteikumi ir jaunums, tad Rjabovskis KS Pro FL jau vienu cīņu ir aizdījis un ar sekmīgiem rezultātiem. Zahars Kocurs, melnēs šortos, garāks augumā. Markus Rjabovskis, attiecīgi, baltajā formas tērpā. Un šeit puiši tiešām ir parūpējušies, lai, teiksim, par stilu, ja ir balts, tad viss balts, gan arī apav, gan arī, redzam, Geiters Rjabovskim ir baltā krāsā.
ne getras, bet šīs te retūs biks, jeb kompresijas biks. Rebovskis cīnās, ka ir stājā. Nu, šeit atšķirībā no klasiskā boksa arī dažreiz ļauj nedaudz ilgāk pabūt klinčā, izdarīt klinčā sitiens. Zahars Kocurs netipiski garajiem atlētiem pats lien uz priekšu, necenšas noturēt pretinieku distancē. Nu, es domāju, tā ir kaut kādā zināmā mērā tāda, nu, netieši kļūda, bet tāda pārāk liela pašpārliecinātība, jo Rebovskis, kā jau teicu, viņš šajās ciņās, teiksim, ar šiem MMA cimdiem ir apradzis. Nezinu, kā Kocuram ir bijis treniņā, vai viņi ir īpaši gatavojušies, izmantojot šo ekipējumu. Skaidrs, ka Kocurs ir spēcīgs, ļoti fiziski spēcīgs, ļoti neatlaidīgs boksers. Visu laiku viņš kā dadas ir pielips Rebovskim. Rebovskis it kā uz kājām ir gana kustīgs, taču aizmukt no Kocura tā arī īsti neizdodas. Nu, Kocuram gan ir garas kājas, tad var spērt lielu soli, tāpat tās ir garas rokas un var salīdzinoši viegli aiztverties aiz savu pretinieku. Rebovskim laba kontrola ar džebu. Tagad klinčā sagriežās, mēģinās zagriezt savu pretinieku Zahars Kocurs un atskan gongs. Pirmais rauns ir noslēdzies. Ļoti līdzvērtīgs mačs. Vismaz pirmais rauns. Diezgan svaigs izskatās sejā Jaņaroviča boks kluba pārstāvs. Nu, padzerties vajag, protams. Daudz enerģijas ir iztērēts. Šeit varam arī redzēt atšķirīgo pieeju no stūriem. Ja Kocurs izmanto iespēju atpūtai stāvot kājās, tad Rebovskis izmanto šo brīvo laiku, šo starpbrīdi, lai apsēstos un tādā veidā atjaunojās. Noteikumi paredz, tu vari izmantot, tu vari stāvēt kājās, tu vari gulēt, tu vari pa lielam darīt vienalga, ko stāvēt uz rokām, ja tev tas palīdz, bet neesmu redzējis, ka kāds stāvēt uz rokām starpbrīdī, nu tas atņemt spēku un tā tālāk. Nu, starpbrīdis ir domāts, lai atpūstos, lai atvilktu elpu, lai atjaunotos, nu cik tas ir iespējams minūtes laikā. Un, protams, tajā laikā, kamēr tu atjaunojies, uzklausīt treneru norādījumus. Jo treneri, ko viņi dara šajā minūtes laikā? Viņi izstāsta kļūdas, ko tas pieļāvis. Tātad viegli tad situācijas analīze un, protams, norādījumi nākamajam raundam. Kocurs pārāk atvērās, sasvērās uz priekšu, nonāca Markus Rebovska tūmā un Markus viņu ievilka klinčā. Nu, Markus neredz jēgu ar viņu šeit teiksim tā, sisties. Markus vairāk grib boksēt. Nu, kā jau teicu, divi klasiskā boksa pārstāvi. Pēc tādiem priekš šāda tipa bokseriem neierastiem noteikumiem, bet mūsdienās cage boxings un boks ar MMA cimdiem, tāpat tās ir bare knuckle, jeb Kaladura boks, kļūst aizvien populārāks un līdz ar to arī šie te sportisti izmanto iespēju, lai pirmkārt sev popularizētu, jo te ir skatītāji, olimpiskajā boks sacensībās skatītāji nav tik daudz. Un pasmies, Zahars Kocurs, iespējuši labs spēcīgs sitiens, un pieguļās, ja trešais punkts pēc izlaists sitiena pieskaras pie grīdas, un tas nozīmē to, ka Jānim Freimanim šī mača arbitram ir jāatskaita knockdowns Markusam Rebovskim, bet Markus līdz skaitlim 10 spēja turpināt cīņu. Nu, principā līdz 8 viņam ir jābūt kājās, vertikālā stāvoklī, jāpaceļ rokas, jāprāda, ka negrīgojās un ir gatavs turpināt maču. Un paskamies, Rebovskis pēc piespiedu pauzes ir tās, kurš inicē tādu agresīvāku maču, iet uz priekšu un atskan gongs, kuru, ja godīgi dzirdēja, manuprāt, tikai ringtiesas, un viņam arī ir jādzird. Jo gongs ir vērsts tikai viņam. Nu, un, protams, skatītāji, mēs arī gribam zināt, ka rauns ir beidzies.
Esam pieslēgušies Markus Rjabovskis stūrim. Markus šajā raundā pabija knockdownā, bet ar to viss nav vēl zaudēts. Vēl ir rauns, kurā sportistam ir iespēja šo te rezultātu izlīdzināt. Bet izlīdzināšana nevienam neinteresē. Interesē tikai un vienīgi panākums, respektīvi uzvar. Šodien jau mēs esam redzējuši vienu cīņu, kurā bija pamatlaikā neizšķirts. Un tiesneši pieņem lēmumu, ka neizšķirts nebūs, būs papildu rauns. Pēc signāla izpildu sitienu Zahars Kocurs. Viņš saņem arī būtisku aizrādījumu no Jāņa Freimaņa. Viņš atvainojās. Tas ir emocijas. Un, protams, labs trāpījums atkal no Zahara Kocura, bet Rjabovskis vēl vertikālā stāvoklī. Kocurs uzbruk. Zahars Marks Rjabovskis aizsargājas. Rjabovskis pieturēja. Ierociņu savu pretinieku. Zahars Kocurs ir grūti apstādināms. Ietaka buls priekš. Rjabovskis atkal ieklinčo. Kocurs atkal ir sabloķēts. Rjabovskis par to saņem aizrādījumu no tiesneša, ka nedrīkst spiest pretinieku galvas vai, bet Rjabovskis visu dara pareizi. Viņam ir jāliek lietā tie ieroči, kas strādā, un šobrīd viņam nav izdevības, teiksim tā, atklāt boksēt, tas pārāk bīstam, viņam vajag atrast savu momentu, bet Kocurs visu laiku strādā. Viņš strādā, viņš nedod iespēju Rjabovskim atrast to pauzīt, to brīvo brīdi, kurā viņš varētu uzbrukt. Rjabovskim, liels skatītāju atbalsts ir šeit, ata centrā. Varam dzirdēt, ka vismaz no tiem, kas kādu atbalsta tikai Rjabovski. Kocurs vēl savu auditoriju, savu fanbāzi tikai uzkrāja. Viņam šī ir pirmā cīņa zem KS Pro FL karoga. Labs trāpījums no Rjabovski! Kocurs zina, ka viņš šobrīd pēc punktiem ir vadībā. Viņš varbūt būtu atļauties vairāk nekā pretinieks, bet nedrīkst aizmirst, ka vēl ir 10 sekundes. Un Kocurs var arī izlaist. Rjabovskis, Kocurs malacis. Un Kocurs arī finišā parādīja jaudu. Ja prasat manu viedokli, es domāju, ka cīņa bija ļoti laba. Taču Rjabovskis pāgur vienā brīdī. Un tad viņam varbūt jāmaina bija šī taktika. Bet Zahars Kocurs taktiku nemainīja. Visu laiku uzturēja spiedienu ofensīvu un vienā pat no raundiem aizsūtīja savu pretinieku knockdownā, kas punktu ziņā viņam palīdzēja krietni uz priekšu izvirzīties, esot priekšā savam sāncencim. Šis bija ļoti labs pāris, ļoti interesants mačs. Interesanti, ka sportists tagad bildējas. Parasti bildējas tad, kad ir paziņots uzvarētājs, un tad ir viena puse nobildējas otru, vai visi kopā nobildējas. Tagad ir tā, ka bildējās pirms rezultātu paziņots. Dalīts tiesu šlēmumu. Pēc punktiem uzvar tomēr dalīts. Zahar Kocurs! Protams, tiek pie panākums, bet tas, ka ir dalīts, tas nozīmē to, ka viens tiesnesis tomēr uzvar atdeva vietējiem sportistam Markusam Rjabovskim. Ko, Zahar, man tev ir jautājums. По-русски, окей. Я даже не знаю, что сказать. Как тебе кажется, легко тебе дался бой? Тяжело? Я видел, Ряба один хороший поставил, как минимум тебе, но потом все-таки ты выиграл. Что ей сказать? Бой хороший был. Чуть-чуть тяжело, первый раз в жизни боксирую.
на таком ринге. Очень понравилось. Okay. Viņš saka, ka viņam ļoti patika. Cīņa bija grūta un priekš pirmās reizes ir vienkārši fantastiski. Uztaisam troksni! Ļoti labi, aplausi mūsu uzvarētājam. Reba, tas viens, ko es redzēju, tiešām bija seksīgs. Tu viņu iestādīji tik labi. Tiešām, es varbūt palaidu citus garām. I'm not that kind of pro. Tev būs vairāk ko pateikt. Jā. Sveiki, skatītāji. Kā jums šokažas pasākums? Nu, es centos, jā, bišķiņ, varbūt kardio pietrūka, bet es uzskatu, ka labu cīņu parādījām. Спасибо, Захар, за бой, очень хороший бой. Kā arī paldies maniem čomiem, treneriem, kur man treneri. Dmitrijs Gukins, Andrejs Loginovs. Bez viņiem es vispār boksēties nemācētu. Tā kā, paldies visiem! Tas ir tieši tas, kas mums patīk. Profesionāls, pareizs sports, kad visi viens otru ciena. Uztaisam troksni!